Šokolāde nav parasts saldums. Speciālisti pat iesaka apēst pa nelielam tumšās šokolādes gabaliņam ikvienam, kam uzmākusies depresija. Šokolāde nelielās devās spējot pat likvidēt arī stresu. Bet akcijas sabiedrības laima šokolādes stāsts sākas ar mazu, pēc izskata pavisam necilu – kakao pupiņu. Akciju sabiedrība Laima neapšaubām ir viens no senākajiem un mīlētākajiem Latvijas uzņēmumiem. Nevelti dodoties apciemot rādus un draugus ārvalstīs, kā ciema kukulis parasti tiek ņemta līdzi Laimas konfekšu kārba. Savulaik Laima apvienojusies ar saldumu fabriku Uzvar, kuras specializācija ir zefīra un karameļu izstrādājumi. Akciju sabiedrības paspārnē ir arī miltu konditorejas fabrika Staburadze, kas pircējiem jau izsenis piedāvā gan gardus cepumus, gan vafeles un tortes. Pavisam Laima piedāvā ap 240 gardu dažādu nosaukumu produktus. Vispopulārākie Laimas saldumi ir šokolādes tāfelītes Laima Lux un rūgtā šokolāde ar 70% kakao saturu. Turklāt atšķirībā no daudziem citiem šokolādes ražotājiem, uzņēmums neiepērk no izplatītājiem jau gatavu masu, no kā ražot šokolādi, bet dara visu pats no A līdz Z. Mēs sākam ražošanu no pašas pupas, ja? Atvedot jālu pupu no Āfrikas, mēs viņu apstrādājam līdz gala produktam, sagatavojam līdz pašai šokolādei. Tieši pie apstrādes, kad veidojas šī aromāta un garšas īpašības, mēs varam regulēt un panākt to garšas un aromāta kopsavilkumu, kādu mēs vēlamies. Šokolādes ceļš sākas Āfrikā pie Gvinejas līča, kur senāk valdījusi Ašanti impērija, bet tagad atrodas Ganas un Cote d'Ivoire republikas. Lielos kakao augļus pēc novākšanas pāršķiļ ar mačetēm, atver un pārklātus ar lapām atstāj saulē, lai tie izsvīstu. Tad no katra augļa izņemtu esošās 30 līdz 50 pupiņas, ko plānā kārtā liek kaltēties, ik pa brīdim rūpīgi apmaisot, lai tās labāk izžūtu. Pēc tam pupiņām no Ganas galvaspilsētas Akras ostas jāmēro vairāk nekā 10 tūkstoši kilometru garš jūras ceļš uz Latviju. Jau kopš uzņēmuma dibināšanas 1870. Gadā Laimas šokolādes gatavošanā tiek izmantotas tikai aromātiskās Forastero kakao šķirnes pupiņas. Gada laikā uzņēmums iegādājas apmēram 1,6 miljonus kilogramu kakao pupiņu. Lai iegūtu kilogramu šokolādes, nepieciešams apmēram 450 kakao pupiņas. Garais un sarežģītais process, kurā no kakao pupiņām iegūst šokolādi, tiek pilnībā veikts uzņēmumā Laima. Vispirms pupiņas tiek attīrītas īpašā sijāšanas iekārtā, kurā vibrējot metāla sietiem, no tām atdalās akmentiņi, augu daļas un citi piemaisījumi. Laimas darbinieks stāsta, ka tad, kad Cote d'Ivoire bijis pilsoņu karš, dažkārt pupiņu maisos uz Latviju pat atceļojušas mačetes un monētas. Attīrītās pupiņas nonāk īpašā tvertnē, kurā tās debakterizē. Īslaicīgi apstrādājot 250 grādu temperatūrā, kā rezultātā tiek iznīcināti nevēlamie mikroorganismi. No šīs iekārtas pupiņas pa porcijām birst uz grauzdēšanas krāsne, kur apmēram 145 grādu temperatūrā tās iegūst savas garšas īpašības. Pēc šīs apstrādes kakao pupiņa apvalks kļūst trausls un viegli atdalāms. Tās iegūst jaunu, šokolādē raksturīgu aromātu un kļūst viegli smalcināmas. Pēc grauzdēšanas kakao pupiņas nonāk smalcināšanas šķirošanas iekārtā, kur tās rūpīgi attīra no apvalka jeb kakao vēlas un sasmalcina. Drupinātās kakao pupiņas nepārtrauktā plūsmā maļ trīs dažādās dzirnavās, kas pakāpeniski samaļ tās ar vien smalkāk, radot vienmērīgu kakao masu. Tā nonāk presēšanas iekārtā, kur iegūst kakao pulveri un vērtīgo kakao sviestu. Abi tiek izmantoti dažādu Laima saldumu ražošanai. Lai pagatavotu šokolādi, kakao masai saskaņā ar receptūru pievieno cukuru un citas izeivielas. Laimas šokolādes receptes tiek turētas noslēpumā un regulāri pilnveidotas, lai saldumu mīļotājiem sniegtu visgardākos kārumus. Pēc visu izeivielu sajaukšanas šokolādes masa tiek padota uz 5 valču dzirnavām, kur panāk šokolādes vienmērīgu sasmalcināšanu pulverī ar daļiņu izmēru 20 līdz 30 mikroni. Šo iegūto šokolādes pulveri pilda lielās konšmašīnās. Lai iegūtu smalko šokolādes masu, tā tiek rūpīgi maisīta vismaz 8 stundas, tādējādi pastiprinot unikālo garšu un aromātu. Maisīšanas beigu posmā vēlreiz pievieno kakao sviestu, kas padara šokolādes masu plūstošu un vienmērīgu.
Lai šokolāde saglabātu savas garšas un kvalitātes īpašības, kā arī skaisti mirdzošo virsmu, sagatavotā šķidrā šokolādes masa ir jātemperē. To vispirms atdzesē, lai veidotos stabili šokolādes kristāli un pēc tam nedaudz uzsilda, lai izzustu nestabilie kristāli. Gatavā šokolādes masa tiek pildīta formās, kas pa transportlentu nonāk slēgtā vidē uz vibrācijas galda. Šeit no masas tiek izspiesti gaisa burbulīši un tā tiek vienmērīgi izlīdzināta. Tad formeņas uz 20 līdz 30 minūtēm nonāk slēgtos augstumus kapjos, lai atzistu. Pēc tam pa līniju šokolādes tāflītes tiek padotas uz iepakošanas iekārtām. Darbiniece vēlreiz pirms pakošanas vizuāli pārbauda to kvalitāti un pēcāk iekārta tās rūpīgi iefasē. Šokolādes tāfelītes vēl tikai jāiepako kastēs, un šokolāde gatava ceļot pie saviem pircējiem. Šokolādi nevajadzētu glabāt ne ledusskapī, ne arī saulē uz palodzes. Istabas temperatūrā tā visilgāk spēs saglabāt savu aromātu un garšu. Students būdams zināja, kad pirms eksāmena no rīta jāpēd tāfelītes šokolādes, jo tās dod spēju koncentrēties un uzlabo atmiņā visas uzkrātās zināšanas var īstajā brīdī dabūt no apcirkņiem ārā. Zinu, kad šoferi, tālbraucēji lieto tumšo šokolādi, jo tas ir tāds veselīgs enerģijas avots. Mēs labprāt ejam pretī pircējiem, veidojot dažādas akcijas un pasākumus ar mūsu uzņēmumā ražoto produkciju. Un, protams, esam lepni un priecīgi redzot, kad pircēji veikalā iegādājas mūsu ražoto produkciju, kas ražot Latvijā.